Re, viss ēters ir te! Rīgas domē sāk meklēt risinājumus alkohola aprites ierobežošanai un tā patēriņa nelabvēlīgo seku novēršanai. Pašvaldībai ir tiesības atļaut vai neatļaut alkohola tirdzniecību, piemēram, sabiedrisko pasākumu vietās, kā arī citādi savu iespēju robežās noteikt alkohola aprites kārtību. Kādas ir galvenās problēmas un iespējami risinājumi, stāsta Vita Anstrate. Rīgā alkohola ietekme īpaši Covid laikā atspoguļojas pieaugošais policijas izsaukumu skaits uz konfliktiem ģimenēm. Nereti vardarbību provocējas alkohols. Tā ietekmē arī sabiedriskās vietās biežāk vērojami konflikti un trokšņošana, huligānisms un vandālisms. Mums ir jāreģē un jāskatās, ko mēs daram, ko mēs varam darīt vairāk, ko mēs varam darīt labāk, kas ir tas, kas ir tie instrumenti, kas mums kā pašvaldībai ir doti, vai mēs viņus visus pareizi izmantojam. Pašvaldība gatava savu iespēju robežās situāciju labot, pieaicinot policijas pārstāvjus kā viena no idejām, izskanēja iespējama alkohola tirdzniecības liekšana vai ierobežošana atsevišķās vietās, piemēram, daudz dzīvokļu namu rajonos, kur mēdz pulcēties grādīgo dziru cienītāji, apdraudot sabiedrisko kārtību. Tad pašvaldība varētu noteikt šīs zonas, kur imperatīvi ir aizliegts ierīkot šādu te vietu un ņemot vērā šīs te vietas specifiku. Mēs gribam savest kārtību, lai visiem, gan komersantiem, gan iedzīvotājiem būtu labi. Notiek cīņa arī ar nelegālā alkohola aprit Rīgā, īpaši centrāla tirgū. Tur aizturētas 48 personas, uzsākti 18 krimināla procesi. Lēnām ir kaut kas sakustējies, bet ir kur tiekties. Mēs aktīvi strādājam un kā cilvēki mums ziņo, vai mēs paši esam ieguvuši vai no sadarbības partneriem, no tās pašas pašvaldības policijas. No jebkā, kā mēs iegūstam signāls, mēs kopā domājam, kā uz to visu rēģēt. Konkrēti lēmumi šodien vēl netika pieņemti. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.